Re, viss ēters ir te! Mēs esam jau šorīt paspējuši pāris reizes parunāt par to, ka laiks kļūst arvien augstāks. Daudzos namos visā Latvijā jau ir apkuras sezona sākusies, gaidīta un beidzot sagaidīta. Bet kas tad mūs sagaida šonadēļ, to mēs uzzināsim no Toma Briča, kurš mums te līdzās studijā. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Tiešām, es nezinu, pagājušās nedēļas vidū varēja smīkņāt par tiem, kuri teica, nē, man tur augstas slēdzam ātri klāt apkuri. Nu, gan jau taču atgriezīsies siltais laiks, un ko jūs tur tad čīkstat? Īstenībā diezgan tālredzīgi šie cilvēki bija, jo tagad jau es teiktu, ka viss vējuši ir izpūtas caur sienām. Jā, vējuši ir izpūtas, laikam, šobrīd vienīgās vietas Latvijā, kur tā vēsturiskā apkuras sezonas sākšanas robeža nav sasniegt vidējā temperatūra diennakts plus 8 grādi, ir Mērsraks, Engure, Kolka, kur ar austrumu vēju no Rīgas līča tiek mazlietiņ siltāks gaiss īpaši naktīs. Tur naktīs neatdzies tik ļoti kā pārējā valstī, kur mēs pagājušajā nedēļā piedzīvojām gan pirmos mīnusus daudzviet vidzemē, ļoti simboliskus desmit daļās, bet tomēr un arī turpmākajās dienās temperatūra stabili būs zem šīs 8 grādu atzīmes, un tas ir daudz agrāk nekā citus gadus apkuras sezonai. Jo arī pirmie mīnusi, es paskatījos arhīvā, pēdējos 5 gadus tik agri nebija parādījušies pie mums Latvijā. Un apkuras sezona parasti sākas tomēr oktobra sākums, oktobra vidus ir siltāki gadi, kad tās ir oktobra beigas. Tieši pirms 3 gadiem, 2018. Gadā, šajās dienās Latvijā bija plus 30 grādu karstums, kas šobrīd jau ir aizmirsies, kā tas ir, kad mēs mocījāmies tajās karstajās vasaras dienās. Tā ka šis rudens ir pienācis ļoti strauji, ļoti ātri un uz palikšanu, jau kā augustā nāca, tā atnāca faktiski. Bet kas tie tādi par krasajiem gadu laika nogriežņiem? Kā tu saki, rudens, viņš kā ar nazi nogrieza vasaru, augustā jau izrāva būtībā to štepseli ārā un tagad pavisam atdzesēja. No ziema mēs tāpat varam sagaidīt, ka vienā brīdī baltums knikts, tā kā ar knipi būs klāt. Droši vien parasti jau tas ir ar knipi, ilgi jau tas sniegs tā ļoti lēni nesnieg, parasti kā uzsniegs tā no rīta ir. Pārslēgšanās uz ziemi. Pēdējos gados ļoti populāri runāt, un arī es esmu pie mums šeit no rīta sarunās pieminējis polāros vorteksus, kas sagādā bargas ziemas Eiropā un Ziemeļamerikā. Tas ir tāds ļoti plašs, globāls process, un pēdējos gados to kaut aptuveni var sākt prognozēt. Tas ir izprasts, un pēdējos gados par to ļoti bieži arī runā par daudz. Un es domāju, ka tuvākajās dienās, nedēļās arī Latvijas medijos parādīsies kaut kur biedējošas ziņas, ka polārais vorteks atkal mums varētu šoziem uzbrukt. Tādas prognozes ir parādījušās, pagaidām gan vēl nepārāk ticam šis tāds meteorologu vidū tāds aktuāls karsts temats, bet man šķiet tur vēl mazlietiņi jāpiestrādā, lai prognozes būtu precīzas. Jo tuvākajās nedēļās laiks Latvijā būs vēss, septembris būs vēsāks nekā arī kopumā, nekā tam vajadzētu būt šonedēļ. Naktī uz otrdienu, tātad nākamnakt vietām austrumos, trešdien, ceturtdien daudzviet vidzemē, Latgalē, Kurzemes vidienē -1, -3 grādi. Tātad naktīs, to pat jau var gluži par salnu nevar saukt, tāds diezgan stabils saliņš naktīs būs. Un arī dienās temperatūra līdzīgi kā šodien, Daugavpils, Dagda, Krāslava, Rēzekne, tur kaut kāds pilnīgs novembris. Šodien +3, +4 grādi, tur siltāks laiks nemaz nebūs un dažas turpmākās dienas būs līdzīgas. Tad vienīgais tāds šī brīža saules stariņš ir sākot no nākamās svētdienas, tur izskatās viena, varbūt dažas siltākas dienas, kad temperatūra visticamāk būs pār 15 grādiem pēcpusdienā, bet diezin vai pārkāpsim 20 grādus lieksni. Bet es domāju, ka pēc šī vēsuma arī tie 15-17 grādi liksies itin silti. Turklāt šonedēļ parādīsies arī nedēļas otrajā pusē vairāk mitruma, jo tas siltums, kas nāks nedēļas nogalē, mums tuvosies, nāks ar Atlantijas cikloniem, kuri bija pierimuši pēdējās nedēļas, tādēļ arī ir tas augstums, jo vēja plūsmas pārsvarā no ziemeļiem un austrumiem, kur Krievijā jau daudziet ir iestājusies ziema, tāpat Skandināvijas ziemeļdaļā. Un šīs nedēļas otrajā pusē atgriezīsies Atlantijas ciklona, tātad būs atkal mitrāks, lietaināks, kas šajā septembrī nav nemaz tik raksturīgi. Mums septembra sākums bija lietains un vēzis, bet pēdējās aptuveni 10 dienas sanāk, jau pat mazliet vairāk ir bijušas ar sausu laiku, augstu laiku. Tad nedēļas otrajā pusē atgriezīsimies pie tāda slapjā rudens vairāk. Es tagad domāju, tie, kas dāžus vēl nav paspējuši novākt, viņiem jāsteidzas?
Es domāju, ka jā, un turklāt, kas nu vēl nav novākts, kartupeļi varbūt vēl nav novākti. Jā, kartupeļi nu, vienkārši būs labāk vākt tuvākajās dienās vismaz pa sausumu, jo nedēļas otrajā pusē biežāk uzlīst, bet pārējais viss, kas nu ir salis, jau man šķiet gandrīz visur būs nosaucis. Varbūt vecā labā melona kaut kur tu šķūļa piesaulīta aizmirsusies vienkārši. Nu varbūt, jā, bet nekas labs tur vairs nesanāks. Jo, var arī nevākt. Var arī nevākt, jo temperatūra pazeminās. Re, kur tagad mums fonā, man šķiet, ka Siguldas skata, tie ir arī ūdens temperatūra pazeminās. Es nemēģināšu tagad stāstīt, cik ļoti vēl dažviet var iet peldēties. Gluži pretēji, Siguldas pusē vidzemē, lūk, Gauja, ūdens temperatūras līdz zem 10 grādiem, tas nozīmē, ka lašu un taimiņu nārsts drīz sāksies. Tur ap 5, zem 5 grādiem ūdens temperatūra, kad noslīd, tad laši nāk iekšā, nārsto. Šogad tas varētu notikt ātrāk nekā iepriekšējos rudeņus, jo ir vēsāks. Iepriekšējos rudeņos bija problēma, ka ūdens ilgi negrib atdziest. Rudeņi ir tik silti, ka neatdziest ūdens, bet šoruden atdziest strauji. Tā ka es domāju, drīz nākamnedēļ ne tikai vienkārši pēc zelta rudens uz Siguldu, bet arī lašu nārstu varēs skatīties. Tad īsum apkopoju to, ko tu teici, nedēļas nogalē siltāks, drusti cilvēks mitrāks. Kopumā Latgalē īpaši novembris, bet nākamnedēļ varētu būt atkal septembris. Dažas dienas, tiešām svētdiena, pirmdiena, otrdiena varbūt, bet nu tā, vienkārši nekritīsim vairs dziļāk tajos mīnusos, kas tomēr diezgan ātri laicīgi ir uznākuši Latvijai. Paldies. Plašu apskatu. Tomas Brītis ar stāstu par laikapstākļiem, kas mūs sagaida jau arī šajā nedēļā.